Nepaklausīgās aitas. Aitu suns Duksis gribēja iedzīt ganāmpulku aplokā, bet aitām nenāca neprātā viņam klausīt. Piecas aitas vizinājās ar ķerru, trīs bija aizmigušas sienā, citas aitas rotaļājās pļavā. Aplokā nebija nevienas. Es laikam esmu slikts sargsuns, Duksis klusībā noteica. Aitas negrib man klausīt. Nākamajā dienā Duksis piecēlās agrāk nekā parasti. Šodien notiek lielais aitu konkurss, viņš paziņoja ezeļmātei Matildei. Visām aitām jānomazgājas, lai skaisti izskatītos. Milzīgā vanna jau putoja, Duksis aizskrēja pakaļ savam ganāmpulkam. Viņš gribēja atvest aitas. Es tev palīdzēšu, piedāvāja ezeļmāte Matilde, taču aitas ir nedomāja mazgāties. Lūdzu, nomazgājieties siltajā ūdenī, Duksis mudināja. Tomēr aitas aizskrēja uz kūti. Viņas sāka vārtīties dubļos kopā ar cūkām, un drīz vien viņu baltā vilna kļuva netīra. Ak, manas mīļās, žēlojās Duksis, es laikam esmu slikts aitu suns. Es tev palīdzēšu, piedāvājās cūka sārtvaidzīte, bet aitas metās bēgt. Viņas negribēja mazgāties putu vannā. Tās iemetās vistu kūtī un notupās uz salmiem kopā ar vistām. Ak, manas mīļās, izmisis iesaucās Duksis, tagad jūsu kažoki ir pilni ar salmiem. Mēs nepagūsim tos iztīrīt, bet lielais aitu konkurss sāksies jau pēc dažām stundām. Es tev palīdzēšu, sacīja govs Grieta. Taču aitām nenāca neprātā tuvoties vannai. Viņas izskrēja no vistu kūts un paskrējušas garām cūku kūtī, ielēca pīļu dīķī, šļakstīdamas un šķaidīdamas duļķai no ūdeni. Tagad visas bija pa galam netīras. Lūdzu, ejiet vannā, Grieta viņu skubināja. Taču aitas aizbēga no aploka, viņas pamāja putnu biedēklim un drīz vien nonāca roteļ laukumā. Te gan ir jauki! Aitas iesaucās, viņas uzrāpās slīdkalniņā un šļūca pa to lejup. Pēc tam aitas aizrautīgi šūpojās šūpolēs. Mums tūlīt jāatgriežas mājās, Duksis atgādināja. Drīz notiks lielais aitu konkurss, bet aitas viņā neklausījās un līksmoja uz nebēdu. Viņas spēlēja tenisu un vizinājās pa mazo šauras liežu dzelzceļu. Aitas mielojās ar saldējumu, kas noticēja gar kažociņiem. Ilgu laiku tās spēlējās smilšu kastē. Un smiltis pielipa viņām pie vilnas. Ak, manas mīļās, žēlojās Duksis, tagad jūs esat nosmērējušās ar dubļiem, salmiem, saldējumu un smiltīm. Mums patiešām laiks atgriezties mājās, viņš skubināja aitas. Aitas atkal aizskrēja uz slīdkalniņu un pie šūpolēm. Viņām nemaz negribējās atgriezties mājās. Aitas atkal braukāja pa dzelzceļu, rotaļājās smilškastē un vārtījās zālē. Galu galā tās ielēca strūklakā. Ak, manas mīļās, sūdzējās Duksis, jūs man nemaz neklausat, esmu slikts aitu suns. Aitas ilgi stāvēja zem augstās ūdens šalts. Viņas iet dušā, govs Grieta paskaidroja.
noskalos dubļus, salmus, saldējumu un smiltis. Aitas atkal kļuva tīras un baltas. Mums vairs nav jāiet vannā, viņas līksmi ieblējās un devās atpakaļ uz mājām. Pa ceļam tās piedalījās lielajā aitu konkursā. Konkursa dalībnieces bija melnās aitas ar lieliem ragiem, baltās aitas ar melnām galvām, lielas un mazas, taukas un liesas, dažas no viņām bija priecīgas, dažas skumīgas. Bet tiesnesis piešķīra pirmo godalgu par nevainojumu spodrību dukša aitām. Viņas visas saņēma sarkanas lentītes un viņu aizgādnis duksis lielu sudraba kausu. Aitas bija ļoti laimīgas. Kur jūs tik ilgi kavējāties? Jautāja runcis Rūdis. Ūdens vannā jau ir atdzisis, un jūs nepagūsiet uz konkursu. Nekā nebija, Duksis paziņoja. Manas aitas iego pirmo godalgu. Baltās, spodrās un pūkainās laureātes pasmaidīja. Tā bija lieliska diena. Visi draudzīgi nosprieda. Dzīvnieki bija apmierināti. Duksis pusdienās dabūja milzīgu, sulīgu kaulu, bet pie viņa suņu būdas bija nolikts lielais sudraba kauss. Ar lentītēm rotātas aitas devās svinīgā gājienā. Mēs domājam, ka tu tomēr esi labs aitu suns, sacīja govs Grieta. Arī es tā domāju, lepni apliecināja Duksis, gardi nolaizīdams kaulu.